Labi, bet vai šobrīd, ja mēs runājam par minēto jaunākas paaudzes potenciālo vēl kaut kādu kredītu saņēmēju, vai notiek pieminētais stāsts, nu, piedošana, vai es nezinu, Rimševičs, Slakteris vai Godmanis runā ar Svetbankas un Seba šefiem Zviedrijā no sērijas, vai mēs varam, nu, par kaut kādiem uzstādījumiem vienoties, ka, ja nenotiek galīgs ārprāts Šveika vēl trakākā līmenī, tad mēs davonam 15% nu, drošo resursu. Domāju, kungs, mēs neesam nacionalizējuši nevienu banku, tas nozīmē, mēs valdības vārdā nestrādājam ar pārējiem privātiem akcionāriem. Tās nav tādas lietas, kuras tā var vienkārši salikt kopā. Premjers runā ar Zviedrijas premjeru, bet nu, premjers nerunā ar privātiem akcionāriem ar bankām, premjers, un tam līdzīgi. Protams, ka premjers bija Zviedrijā un runāja ar Zviedrijas gan valdības vadītāju, gan finanšu ministru. Tāpēc šajā situācijā, jā, mēs strādājam un runājam. Tieši tā ir. Kā veicas? Nu, tieši tā, kā mēs to varam arī plānot. Sadarbībā spējam vienoties par pozīciju, kādas mēs turēsim kopumā Eiropas, gan Eiropadomē, gan Eiropas finanšu ministru padomēs attiecībā uz tiem jauniem instrumentiem, kurus liek citi politiķi priekšā. Instrumenti. Tuvāk tautai, Českungs. Jautājums ir tāds par to pieejamo finansējumu. Nu, tur principā nav ar bankām jāiet runāt. Tādā ziņā, ka visas bankas ir ieinteresētas gūt peļņu. Būs, kur viņi gūt, būs aizdevumi. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta, ja jūs esat tā ļoti koncentrējies uz Zviedrijas bankām. Ja mēs paskatāmies... Nē, bet viņas Latvijā ir iekoncentrējušās. Nē, ja mēs tāpēc es atbildēšu. Ja mēs paskatāmies uz vispār uz izsniegtajiem kredītiem, tas ir tāds, ka nu, tur es esmu dzirdējis dažādas skaitļas. 70% nāk no Zviedrijas bankām, tur vēl kaut kād. Gan uzņēmumiem, gan maisainiecībām. Zviedrijas bankas visas kopā Latvijā strādājušās ir kontrolē 46% no šī skaitļa. Nu, pārējo kontrolē, atbildu, pārējo kontrolē un labprāt atņemtu gabalu no šīm Zviedrijas bankām, ja mēs paskatāmies uz mūsu banku sistēmu. Mums ir pārstāvēts Dānijas Vācijas kapitāls, mums ir pārstāvēts Krievijas kapitāls, mums ir pārstāvēts Ukrainas kapitāls, un es vēl nebaidos šī vārdu, mums ir patiešo pārstāvēts piecu banku filiāls, starp kurām tur ir arī Īrija, atkal ir Zviedri, un tādā tā ziņā... Tā ir labākā ziņa šorīt par tā, nē, tā visa tā ziņa ir tāda, ka ja mēs runājam par to, vai būs vai nebūs pieejams finansējums, nu, teiksim, būs mazākā mērā viņš pieejams no Zviedru bankas, tā vieta nepaliks tukša. Labi. Te ir kam cīnīties. Ja jūs valkat no Zviedriem, pajautāšu pareksam, gan nākamgad ir jāatdod baismīgi lieli simtiem miljonus indicētie kredīti, kur jūs redzat kapitāla resursus un par kādu cenu jūs šobrīd nu, kaut drusku prognozējat, jo patiesībā lielais jautājums, domāju, publikai ir vienkārši. Vai būs pa vienu ciparu skaitli ļoti lielu, vai jau pienāks pie divu ciparu skaitli? Labi, tad nedaudz dažas lietas. Pirmkārt, par šo baismīgu lielo summu. Kā jau es minēju, mums piesaistīto depozītu apjoms ir lielāks par izsniegto kredītu apjomu. Bet baismīgā summa, es pareizi zinu, ir 775 miljoni. Tas ir ļoti precīzs skaitlis, jā. Bet tad retorisks jautājums. Ja mums piesaistīto depozītu apjoms ir lielāks par izsniegto kredītu daudzumu, tad no kurienes nauda ir citām bankām? Vienkārši aizdomāties, ja. Ko jūs Es ar to gribu teikt, ka mūsu atkarība no starptautiskiem finansējuma avotiem ir mazāka nekā vidēji bankām Baltijā un Skandinavijā. Labi, labi, bet tā bija lētāka nauda. Tagad tā tad nākamais, nauda nākotnē. Tā tad pilnīgi nav izslēgta iespēja, ka mēs neaizņemsimies nākamgad sindicēto kredītu veidā necik, vai arī aizņemsimies ievērojami mazāk un ievērojami dārgāk. Tātad tas nozīmē, ka vienkārši mūsu vēlēšanās kreditēt pa iepriekšējām likmēm un iepriekšējos tempos būs mazāka. Un tas būs atkarīgs no tā, cik veiksmīgi mēs turpināsim piesaistīt depozītus gan Latvijā, gan ārpus tās robežām. Tātad šinī ziņā mēs esam atkarīgi no tā, kas notiek ārpusē. Bet runājot par Latvijas ekonomikas atveseļošanos, es domāju, te var teikt tā, ka
Nu, līdzīgi kā ar liekās svara zaudēšanu, ja kāds sola, ka palīdzēs jums zaudēt 20 kg vienā dienā, tad tas ir vai nu neiespējami, vai nu bīstami dzīvībai. Tāpat tās arī ar Latvijas ekonomikas atveseļošanu. Es domāju, ka tāda kaut kāda pēkšņa injekcija, kādu mēs te baudījām pēdējo gadu laikā lētas naudas izteiksmē, mēs viņu te ap stūri neredzam. Tas nozīmē, ka jā, mēs esam gatavi tam, ka tuvāko 3-5 gadu laikā iespējams mēs baudīsim ekonomikas recesiju vai arī ļoti lēnu izaugsmi. Mēs esam tam gatavi. Pie šī punkta, jā, jūs iesākāt prognozes un mums jānoslēdz punkti par prognozēm. Ko mēs sagaidām, kāpēc un ko mēs varam ietekmēt, cik nu mēs varam? Es varbūt vēl nedaudz gribētu paturpināt par ārējā kapitāla pieejamību. Varbūt mums nevajadzētu arī aizmirst tās lietas, kas ir vairāk vai mazāk garantētas. Tie paši Eiropas fondi, kas ir ārvalstu valodas ieplūdu Latvijā ap 3% IKP, garantēta naudiņa. Mm. Tie paši 2-3%, kas ir tā kā ārvalstīs strādājošie naudas pārskaitījumi apakaļ uz Latviju, kas arī ir diezgan stabila naudas plūsma. Bet tas ir pietiekami? Tas ir pietiekami labs buferis. Pie tam vēl jārēķinās arī ar to, ka nu, ne jau mēs arī paliksim bez ārvalstu tiešajiem investīcijiem. Viņas pāris gadus apakaļ bija 5-7, iespējams būs mazāk, būs 3-4, bet nu, vienalga tā būs naudiņa, kas nāk iekšā. Vai ne? Un tā kā no šī aspekta raugoties tā situācija nav jau tā, ka mēs Labi, paliekam bet kas, ir, bet kas ir rezumē? Pie visu tā, nu, cik laipojot vai cik konkrēti mēs te esam runājuši? Kas ir jūsu rezumē pirmais? Ko jūs prognozējat reāli nu, tam klientam, kam ar banku sistēmu ir jāstrādā? Un otrs, kas ir tie jūsu, nu, Latvijas bankai ir jābūt konsultantam priekš valdības un priekš saimas arī naudas politikas lietās. Ko jūs konsultējat, kas būtu vai nebūtu gluži otrādāk valdībai un saimā jādara skatoties uz brīvo tirgšanu nozari? Nu, es domāju, tas viss jau arī ir izskanējis. Tad, ja mēs runājam par to, ko valdība varētu darīt, tad tas, ko mēs šobrīd sakam, kad valdībai vajadzētu tomēr, protams, valdība ir veikusi progresu budžeta lietās, vai ne, un ir apcirpt izdevumi, ir veikti, teiksim, soļi uz priekšu izdevumu efektivizācijas lietās un tā šajā jautājumā. Bet, nu, tad valdība, ko varētu darīt, viņi varētu neveidot lielu budžeta deficītu, lai nebūtu lielā mērā jāizņemās ārvalstīs, lai tad šī naudiņa, teiksim, kas mums ir pieejama, palikt privātajam sektoram, vai ne? Labi, kas vēl ir izdarāms un kādas ir prognozes? Cik nu vispār šajā te mirklī var prognozēt? Nils Bors teica, ka ir ļoti grūti prognozēt sevišķi nākotni. Bet viens ir, ko es gribētu, teiksim, atkārtot, kad cilvēks var gulēt mierīgi par nu, savu banku, es domāju, šodien, bet viņš nevar gulēt mierīgi, nedomādams un neuztraucoties, kas būs pēc gada, diviem gadiem ar savu darba vietu vai to uzņēmumu, ko viņš vada vai tamlīdzīgi. Un tur varbūt cilvēkiem būs jābūt druscīt pieticīgākiem. Nebūs, teiksim, nevis iziet uz ielām un prasīt augu palielinājumu, bet būt pateicīgiem, ka viņiem būs tie darbi un censies strādāt. Centīgāk. Vai jūs globālās finanšu krīzes, nu, tādā kulminācijas, es nezinu, vai šis ir kulminācijas brīdī, sakat, ka valdības politikā vēl kaut kas būtu būtisks jāliek klāt? Personīgi, ja to es nezinu. Es domāju tiešām, ka mūsu valdība, nu, diezgan konsekventi rīkojās šobrīd. Labi, vēl piebildes pēdējās? Nevienam nav ko piebilst. Tad uzraugs sāka, ar uzraugu ir jānoslēdz arī, vai... Vai šobrīd jūs sakat, jūs sākāt ar to, ka jūs monitorējat katru dienu bankas ikdienā un katru dienu visi runā par to, un Lazokungs krāta galvas, saprot, jūs esat iemonitorējuši ritīgi, ja? Vai jūs varat publikai, noslēdzot šo raidījumu, nu, iedot vēstījumu tik, cik jūs drīkstat izpaust nu, vispārējos datos? Es speciāli, es nekurināju šī vakara sarunā stāstu par to, nu, cik no kuras bankas tur kāds noguldījumos tur izņēma vai neizņēma, bet nu, tomēr. Kas ir tās tendences pēdējo nedēļu, pēdējo, nezinu, dienu laikā? Vai publika mums ir daudz noticējusi baumām vai maz? Vai tā kā problēmas, nu, ir, nu labi, pieņemot, ka viņas nav jādramatizē, vai viņas ir lielākas vai mazākas. Nu, lai mēs to informāciju vēl šīs sarunas noslēgumā pieliktu klāt. Es tomēr teiktu, ka publika ir noticējusi relatīvi nedaudz. Relatīvi nedaudz un salīdzinot ar visu mūsu banku lielumiem, mūsu banku kredītu portfeļiem, depozītu portfeļiem.
es neslēpšu, ka, protams, ir bankas un tā, kurās ir arī atplūdumi depozītos, bet tie ir, nu, teiksim, tā pāris miljonu latu. Kas uz to kopējo ir minimāli? Absolūti. Un tas, tas teiksim, likviditātes novērtējums pie visa pārvērtējuma, ko šobrīd Jā. Veic, lai cik relatīvi mēs varētu pārvērtēt kredītu portfeļus, jūs sakat, ka tas nu, pie visa hipotekārā tirgus un pie nekustam īpašam tirgus krituma, tas nu, nekādas bažas jūs šobrīd neizraisa. Nekādā gadījumā. Šobrīd un... nekādā gadījumā. Man izraisa bažas cits, es tomēr man izraisa bažas tas, ka Pat, ja tie cilvēki ņem šos depozītus ārā, man izraisa bažas tādas, ka, ja cilvēki ir nolēmuši pāriet uz skaidro naudu un glabāt to zeķē, es ceru, ka viņi ir izvērtējuši tos riskus un nestāst apkārt, un kur viņi to glabā, jo man ir reāli stāsti no pēdējās izņemšanas pie devalvācijas, un tas nav, to es pats neizdomāju. Tie konkrēti gadījumi, kur cilvēks aizgāja uz banku, izņēma savu depozītu, kas bija tālu līdz 14 tūkstošiem latu, aiznes uz mājām, nākošā dienā viņam dzīvokli apzag. Tā kā man ir vienkārši vislielākie zaudētāji šajā situācijā ir tie cilvēki, kas tiešām tur grib izņemt savus depozītus, un viņi zaudē procentus. Paldies ar šādu problēmu risinājumu. Mēs varam didaktiski noslēgt šo sarunu. Es saku paldies visiem, kas cik nu konkrēti un cik nu kā, bet nu, tomēr izglītoja publika par to, kāda informācija šobrīd ir pieejama, vai arī stāstīja, kāda valsts politika ir iespējams veidot vai nav iespējams veidot. Es noslēgumā varu pateikt, ka es pirms šī raidījuma kontekstā Latvijas pēdējo divu nedēļu notikumiem un baumā bankas sistēma piezvanīs drošības policiju, lūdzot komentārus bauma krimināllietas kontekstā. Un no drošības policijas priekšnieka Jāņa Reinika bija atbilde, ka pa konkrēto lietu, ko pirmdien ierosināja komentāru gan nekādu, bet vispār, nu, tā kā rūpējoties par drošību, finanšu un valsts, viņa aicinājums bija, ka valsts, gan valsts amatpersonām, gan privātā sektora atbildīgajām amatpersonām bankās jārīkojas ir un jārunā ir atbildīgi, apdomīgi un godīgi.